leģendu mednieki ir aizraujoši ekstrēms piedzīvojums uz riska robežas. Sirdī vēsturnieks un arheologs Māris leģendas meklē zem zemes. Miršanas guru Horens tās atrod ūdenī. Bet es, Roberts, kā vienmēr lidojumā. Mēs gribam noskaidrot, kas slēpjas aiz tautā dzīvajiem stāstiem par pagātnes notikumiem. 1941. Gada 28. Augustā Somu jūras līcī nogrima viens no Latvijas flotes lepnumiem – ledlauzas Krišjāns Valdemārs. Ledlauzas kopā ar vēl septiņiem bijušās Latvijas Republikas flotes kuģiem, kas pēc okupācijas nonāca PSRS armijas rokās un tika iekļauti Baltijas flotē, piedalījās Tallinas evakuācijā. Kopumā uz 67 transporta kuģiem un palīgu kuģiem tika uzņemti 23 tūkstoši cilvēku un 15 tūkstoši tonu dažādu kravu. Karavānu pārsteidza Vācu aviācijas uzlidojums. Četru dienu laikā tika iznīcināti 68 kuģi un bojā gāja ap 20 tūkstošiem cilvēku. Krišjāns Valdemārs nogrima nepilnas minūtes laikā. Kuģa vraks joprojām nav atrasts. Turklāt, padomju laika oficiālā versija par kuģa bojāeju nesakrīt ar aculiecinieku liecībām. Kas patiesībā notika ar kuģi Krišjāns Valdemārs? Uzņēmējs Jānis Ulis, kurš jau ilgstoši pēta šo leģendu, līdz mums atnesa šo stāstu. Esmu šādi tādi vēsturiski literatūru lasījis, un tas skaitā arī iekrit šī te ziņa par ledlaudu Krišjānu Valdemārs, kas visnotaļ pirmskara simbols bija, un īpaši jaunekļu gados, kad viss bija aizliegts un noliegts, bet par kaut ko interesēties, jo vairāk tas vēl lielāku vēlmu radīja. Šis ledlauzs bija pirms otrā pasaules kara lepnums. Tad patiešām tas Latvijas valstī bija vajadzīgs, gan kā spēka apliecinājuma simbols, valsts apliecinājuma simbols, gan arī tīri tehniski bija vajadzīgs, tad ļoti bargs ziemas bija ar lieliem lediem un bija tā kuģniecība bija jānodrošinā. Ledlauzs Krišjāns Valdemārs pēc Latvijas valdības pasūtījuma 1925. Gadā uzbūvēja skoti, un tā uzdevums bija nodrošināt navigāciju Rīgas jūras līcī ziemas periodā. Manuprāt, pirmskara vēsturē divi lielākie sasniegumi, kas bija viens no viņiem bija ķegums spēkstacī. Otrs bija šis ledlauzs, tie divi tādi lielākie, ko es gan neapņemos pozicionēt, ka tikai tie ir, bet nu, tas ir mans skatījums. Šis, bet šodien īstenībā, kas pietrūks un ko es arī novēlētu, lai katrā latvietī būtu mazs grūtups. Labā nozīmē mazs grūtups. Nu, mani grūtupu kungs kā tāds stipri patriotisks nacionāli cilvēks simbols Latvijā, kas nav nekad kaut ko no malas meklējis, kaut kāda ārišķība nav izcēlies, bet ir ļoti nopietnas darbas veids. Vēstures izpētēm. Ledlaus faktiski viens bija no pirmajiem Latvijas valdības un dārgākajiem projektiem. Viņš izmaksāja 2,5 miljonu latu. No parasta kuģa viņš atšķirās ar to, kad kuģim ne tikai aizmugurē, bet priekšpusē ir dzenskrūve, kura tiek izmantota ledus laušanai. Par kuģa liederību liecina tas, teiksim, ka 27. 28. Gada ziemas periodā no Rīgas ostas tika izvesti 344 kuģi. Šis kuģis bija praktiski vienīgais jaunbūvētais tvaikonis Latvijas flotē. Kuģa projektu bija izstrādājuši Latvijas kuģu būvas speciālisti. Un tas precīzi atbilda Rīgas jūras līča vajadzībām. Ledlauzi savos ārzemju braucienos izmantoja arī divi Latvijas prezidenti. Latvijas prezidents Čakste brauca uz Helsinkiem, un 1929. Gadā Latvijas prezidents Zemgals devās vizīti ar šo kuģi uz Stokholmu. Kuģa nosaukums netika izvēlēts nejauši. Krišjāns Valdemārs joprojām tiek uzskatīts par latviešu kuģniecības tēvu. Tieši viņam pieder slavenais aicinājums – Latvi, brauciet jūriņā!
Izcilais latviešu sabiedriski politiskais darbinieks dzimis Ārlavas pagasta Vecjumkuros 1825. Gada 2. decembrī. Strādādams ēdolē par raksturišu palīgu, Valdemārs nodibināja pirmo Latvijā inteliģents pulciņu – Baltijas jūras izsmelšanas biedrību. Vācu mužnieki šo pulciņu slēdza, taču drīz pēc tam, 1848. Gadā, ēdolē Valdemārs nodibināja pirmo latviešu publisko bibliotēku. Jaunlatviešu kustības aizsācējs kopā ar Krišjāni Baronu un Juri Alunānu organizēja latviešu studentu vakarus. Pie savām studenta istabas durvīm viņš ar lepnumu piestiprināja vizītkarti ar uzrakstu – Latvietis. Valdemārs pirmais no izglītotiem latviešiem atklāti atzina savu tautību un aicināja no tās nekaunēties un neatkrist. Viņš bija pārliecināts, ka kapitālisma attīstība nesīs labumu visai latviešu tautai. Viņš aicināja latviešu vairot mantu, uzkrāt kapitālu, izmantot kredītu un iesaistīties brīvās konkurences cīņā. Krišjāns Valdemārs aicināja igauņus un latviešus iesaistīties jūrniecībā un celt nacionālo pašapziņu un kultūru. Ar Krišjāņu Valdemāru tiešu līdzdalību 1864. Gada 23. Novembrī Ainažu zemnieka Jura Veides kalpumājā atklāja pirmo Krievijā jūras skolu, kas ievadīja jaunu posmu Krievijas tirdzniecības flotes kadru sagatavošanā. Sākumā tā bija pirmās, jeb zemākās kategorijas jūras skola ar divām klasēm – sagatavošanas un speciālo. Pateicoties Krišjāņa Valdemāra aktivitātēm, Latvijā atklāja vairākas jūras skolas, bet sekojot viņa aktīvai aģitācijai, tās piepildījās ar audzēkņiem. Tieši tas bija Latvijas plašās burinieku un tvaikoņu flotes aizsākums. 33 gadu vecumā viņš absolvēja Tērbatas universitāti un drīzumā atstāja dzimteni. Pārceļodams uz dzīvi Krievijā, Latīš Krišjāņis stal Hristiānam Martineviņšam Vaļdemarsam. Dzimtenē dzīves viņš vairs neatgriezās. Vairāk nekā 30 gadus nodzīvojis Krievijā, Valdemārs mira Maskavā. Tomēr izcilēs jaunlatvietis bija kļuvis par ledlauzi, kas latviešu flotei izbrīvēja ceļu no caru Baltvāca ledus cietuma uz pasaules plašumiem. Latvijas valsts tirdzniecības floti pēc Latvijas okupācijas 1940. Gadā sagrāba padomju vara. Padomju Savienības rokās nonāca 24 kuģi. To skaitā arī ledlauzes Krišjānis Valdemārs. Krišjānis Valdemārs, tāži kā viss flot Latvijas Republiki, bija osieņu 40. Gada nacionalizirovan, i visi eti suda vašli Latvijas государственное морское пароходство. Ледокол продолжал выполнять свои обязанности в установленных водах, где ему всегда планировалось, то есть проводка в Рижском заливе, Ирбене. В 41-м при отступлении, паническом отступлении из Риги, он ушел в составе каравана судов, прибыл в Таллин и сначала просто находился в бездействии. Затем был переведен в Ленинград. 24. Augustā sarkanās armijas vadībai kļuva skaidrs, ka Tallinu neizdosies noturēt, un 27. Augustā sākās Tallinas evakuācija. Tas bija sarežģīts uzdevums, jo vācieši un somi, lai apgrūtinātu padomju kuģu kustību no Kaļiņingradas uz Tallinu un atpakaļ, līdzī bija izveidojuši mīnu barjeras. Bija vazmožna tri prahoda. Один прибрежный фарватер у берегов Эстонии, другой прибрежный фарватер у берегов Финляндии и посредине третий, удаленный от обоих берегов. Но именно этот фарватер наиболее загружали минами, а по двум остальным, так скажем, как только немецкие войска вышли к побережью Финского залива, категорически было запрещено южным фарватером проводить советские корабли во избежание, чтобы никто из них, ну так, официально, чтобы их не обстреляла береговая артиллерия, но неофициально, чтобы никто из них на транспортах не попытался пойти сдаться. Savukārt pa Somijas piekrast forvāteru krievi baidījās kuģot, jo viņu rīcībā bija informācija, ka Somi gatavojas uzbrukt ar milzīgiem spēkiem. Kā izrādījās vēlāk, informācija bija nepatiesa. Они пошли средним, наиболее опасным фарватером. Фарватер, который
практически с последних чисел июня регулярно минировали и отдельными линиями, и минными полями. Эвакуācijas karavānām neizdevās tik tālu prom no Tallinas, kad sākās vācu aviācijas uzlidojums. Vienu pēc otras bumbas nogremdēja transporta kuģus ar cilvēkiem un kravu. Padomju literatūrā Tallinas evakuācija tika aprakstīta kā padomju kara flotes varoņdarbs. Veiksmīgākie haotiskās evakuācijas dalībnieki, kuri sasniedz galamērķi, tika godināti un apbalvoti. Viens no kuģiem, kurš sasniedz galamērķi, bija Daugava. Iespējams, ka pateicoties nejaušībai un kapteiņa attapībai, Daugavai izdevās caur sīvajiem uzlidojumiem nokļūt Kronštatē. Fakts, ka kapteinis bija paņēmis uz moliņa, kā viņš domāja, krāsas bunčas, bet izrādījās, ka tas ir dūmu aizsegs, un kad nāca vācu aviācija vienkārši, viņš tika izmantots, aizdedzināts. Vācieši domāja, ka tas kuģis jau ir aizdedzies, kūp un nebombardēja, un aizdeva projām, un līdz ar to tas kuģis arī izglābās. Padomju laika oficiālā versija vēsta, ka aviācijas uzlidojumā bojā gāja arī Ledlauzas Krišjānis Valdemārs. Jaunu skatījumu uz Tallinas evakuāciju sniedz vēsturnieku jaunatklātie, līdz šim nepublicētie, Krievijas valsts slepeno arhīvu materiāli. Viena no šādām liecībām ir PSRS jūras tautas komisāra Dukeļska ziņojums PSRS augstākajai valsts un armijas vadībai. Tajā teikts, ka kuģu karavāna aizsardzība bija noorganizēta neapmierinoši. Padomju kara flote, kam transporta kuģi bija jāapsargā, patiesībā tos izmantojuši pretinieku uzmanības novēršanai un pati veikli aizlavījusies no notikuma vietas. Savus pienākumus nebija spējīgi veikt arī atmīnēšanas traleri, kur bija ļoti novecojuši, un to skaits bija nepietiekams. Rezultātā transporta kuģi viens pēc otra uzskrēja uz mīnām. Armijas flotes jūrnieki vēlāk stāstīja, ka starp vāciešu un somu mīnām redzējuši arī padomju mīnas M12. Kas lika domāt, ka vadība apzināti sūtīja uz karavānu virsū pašu izveidotajām barjerām. Поскольку эта мина когда-то была разработана в Петербурге на заводе Леснера в 19 году, то её знали и советские моряки. Это создавало очень нервную обстановку на кораблях. Мне приходилось разговаривать с командиром сторожевого корабля «Метист», это бывший наш Сулев. Сукач такой украинец. Он говорит, я говорю, какие мины видели? Да ты понимаешь, мины-то я русские видел. Матросы, как волки, смотрят на меня, а я матерю своих начальников в штабе, кто нас послал на российское заграждение. То есть на кораблях вообще была неясность, на чьи же заграждения они попали. Tomēr šī versija visticamāk neatbilst patiesībai, jo mīnas M12 bija arī somu bruņojumā. Acīm redzot uz mīnas uzskrēja arī Krišjānis Valdemārs, kuru vadīja jaunieceltais kapteinis Loginovs. Матросы, как волки, смотрят на меня, а я матерю своих начальников в штабе, кто нас послал на российское заграждение. То есть на кораблях вообще была неясность, на чьи же заграждения они попали. Tomēr šī versija visticamāk neatbilst patiesībai, jo mīnas M12 bija arī somu bruņojumā. Acīm redzot uz mīnas uzskrēja arī Krišjānis Valdemārs, kuru vadīja jaunieceltais kapteinis Loginovs. К середине августа 41 года был приказ 270 Сталина любой ценой бороться, предотвращать сдачу в плен. Затем самодурские указания снять капитанов всех прибалтийских судов. И вот место Мауричеса назначается Сергей Логинов. Я ничего не могу сказать ни хорошего, ни плохого об этом человеке. Могу только свидетельствовать, что это ледокольный капитан главсевморпути, имеющий опыт плавания во льдах на крупных советских ледоколов и не зря награжденный орденом Ленина. Но на Крещенес Вальдемарсе. Он же был абсолютно новый человек. Для него были точно так же новые люди, которые туда пришли, его рулевые. В результате, когда судно попало под бомбежку, маневрируя, ледокол вышел из протраленной полосы, коснулся мины и мгновенно погиб.
До сих пор, но это было невыгодно докладывать командованию, понимаете? Значит, тральщики не могут обеспечить проводку. Легче грешить на немецкую авиацию. Поэтому он из тех, кто погиб на мине, а до сих пор в целом ряде литературы числится, значит, потопленным фашистской авиацией. Ши отра версия, лекси, дауц тицамак, йо... Ir zināms, ka kuģis ir nogrimis apmēram nepilnas minūtes laikā. Un šajā variantā ir tāda versija, ka mīnas sprādziena rezultāts, mīna ir sprāgusi kuģa vidusdaļā, kur atradās tvaiku katli. Teiksim, ūdens saskarā tvaiku katliem veicināja lielu sprādzienu. Un rezultātā kuģis ļoti strauji nogrima. Un lielākā daļa cilvēku, kas atradās uz kuģa, aizgāja bojā. Mina Jemce, ili pa-fiņski S-41 jod. 250-300 kg zravčitovo viesčestvo. Takie mini i germanski flot, i finski takže vystavljau v etai zoni. Vot S-40, mina finskovo proizvodstvo na bazi старые мины 8-го года завода Леснера. Кстати, она, вот эти обломки найдены именно на острове Мохни. Именно одна из тех мин, что была в этом заграждении. И это самое было там. И да, гадать сейчас точно на какой подорвался, это сложно. Par to, ka Krišjāns Valdemārs gājis bojā uzduroties mīnai, stāsta arī aculiecinieki. Viens no viņiem – Baltijas flotes teātra trupas aktieris Gļebs Vereķeņņikovs, kurš savas atmiņas publicējas grāmatā Aktieri uzplečos. Viņš atceras, ka 28. augustā, brīdī, kad Valdemārs gāja bojā, gaisā nebija nevienas lidmašīnas. Vācu aviācijas uzlidojumi mitējās. Lidmašīnas devās pēc jaunas nāvējošās kravas. Iestājās klusums. Ap 18.30 atskanēja sprādziens, jo ledlauzes Valdemārs uzskrēja uz mīnas un noslīga. Igauņu valdības atbalstīta ekspedīcija pēc norādītajām koordinātēm Latvijas ledlauzi neatrada. Vietā, kur vajadzētu atrasties ledlauzim, ekspedīcija atrada kāda cita kuģa vraku. Tas nebija Latvijas pirmās brīvvalsts flagmanas, bet gan kuģis Stella. Kāpēc koordinātes melo? Karā apstākļos ziņojumi par kuģu bojāeju bieži vien bija kļūdaini. Но надо учитывать, что все документы отчетные по переходу были составлены и утверждены только весной 42 года. Kapteiņa Logino Līķi vēlāk atrada patālu no šīs vietas. Значит, точно известно, что на остров Ротшир, маленький островок в Финском заливе, выбросила труп значит, моряка, на кителе которого был орден. По этому нашли, сняли этот орден, сдали в штаб флота, по этому ордену было определено, что вот это и есть тело капитана Логинова. Bet kas tad notika ar kapteini Maurīti un viņa komandu? Если говорить о Mauritise, то неизвестно, где он оказался после снятия. Mūsu izmeklēšana atklāja jaunu un negaidītu pavērsienu. Par kuģi Krišjāna Valdemāra ir visa informācija man nāk no manas vecmāmiņas. Jo viņa personīgi ir bijusi uz šo kuģi. Un ne tik vien bijusi, bet pat ēdus pusdienas. Un uz šī kuģi strādāja manas vecmāmiņas dēls, kurš ir manai mammai brālis. Pateicoties nejaušam likteņa pavērsienam, mums ir iespēja tikties ar vienīgo liecinieci, kuru var pastāstīt līdz šim vēsturē nekur neminētu faktu. Un te ir atkal lieta, kur faktiski, es varu teikt, laikam mēs esam vienīgā liecinieca, jo vairāk liecinieku nav. Uz šo kuģi strādāja manas mammas brālis, bet vēl bija manas mammas brālēns. Viņi savā starpā pat iespējams nebija nemaz pazīstami. Tas Arnolds. Nu, tad par to Arnoldu es varu teikt tāda īstākais avantūrists. Pirmkārt, viņš 16 gadu vecumā aizmuk no mājas. Tēvs viņam neļauj
Viņš braukāja pa visādiem, ar visādiem kuģiem pa pasauli. Un pēdīgi viņš tika uz ledlaus Krišā Valdimār pa jaunāko matrozi. Tur klāju mazgāja. Nu un tagad interesants moments. Šis jauneklis tikko iegāja kuģis Ļeņingradā toreizajā. Viņš paņēma brīvsoli. Apģēra privātas drēbes un nomuka no kuģa apskatīt pilsētu. Viņš jau nezināja, kādā nolūkā tur tas kuģis ir ienācis. Un viņš aizbrauc uz tur no ostas, nevi kur aizbrauc, nauda jau nebija, kājām gāja. Un valoda viņš nezināja. Viņš izstaigāja visu Ļeņingradu toreizajā, kas ir dabīgi skaista pilsēta. Nu, pievakarē gribās ēst un gulēt arī jāiet. Atgriežās uz kuģi. Kad viņš tuvojās kuģim, viņš redzēja šausmīgu ainu. Visa komanda nostādīta uz klaju un viņu šauj nost. Un viņi krīt. Viņi stāv uz klaja un viņi tiek visi nošauti. Tā kā viņiem pat vārdu un uzvārdu nepajautāja. Komanda ir, ar kapteini priekšgalā visi tika nošauti. Iespējams, ka Staļina pavēle numur 270 bija nāves spriedums brīvās slepnuma apkalpē. Šo drūmo versiju apstiprina fakts, ka vairāku apzināto apkalpes locekļu miršanas gads un vieta nav norādīti. Manā vecmāmiņa to nekad neuzzināja šo faktu, jo pa šīm lietām man Arnolds Alksnīts izstāstīja tikai apmēram 69. Gadā, vai 1968. vai 69. Gadā Maskavā restorānā pie galda. Jo viņš tur jau bija aprecējies ar vienu krievieti Maskavā, tur viņš arī mīra Krasnogorskā. Ja tas, ko mums stāsta Celmiņas kundze, atbilst patiesībai, apjomīgajā vēstures grāmatā par genocīdu pret latviešu tautu, varam ierakstīt vēl vienu lapas pusi. Bet kam tad būtu jāpēta un jāizmeklē šis likteņu stāsts? Tās ir obligāti ir valdībai jāatbalsta šādu projektu. Varbūt, ka tieši entuziasti paši latvieši vai kā sadarbojoties ar kolēģiem citur, varbūt, ka viņi pat efektīvāko risinās šīs problēmas. Nav jau obligāti visiem par to jāmaksā. Mans smēķis nav no valsts vīrus aicināt pie kaut kādas tur apziņas, ka tas būtu jāmeklē, bet tas ir paši cilvēki iekšēji. Nu, pat arī, ja tu būdams valsts vīrus un tu neinteresies par savas valsts vēsturi vai pa, nu, kāds ministrs neinteresējās par nozars vēsturi, nu, manuprāt, ka viņš kaut ko palaidz tad garām ir. Tikmēr Somu jūras līča dzelmē, joprojām guļ Latvijas brīvvalsts lepnums, mēmi saucot Latviju, brauciet jūriņā!